Beidzot, tas ir paveikts. Bebrenes vispār izglītojošā un profesionālā vidusskola kopš šī gada 7. februāra ir viena izglītības iestāde. Par to priecājas arī apkārtnes jaunieši, kuri atzīst, ka savu sapņu profesiju apgūt apzināti izvēlējušies iespējami tuvāk mājām, lai taupītu vecāku līdzekļus. Kādēļ tu atnāci mācīties šo skolu? Tāpēc, ka meklēju skolu, kura ir tuvāk mājām, jo es dzīvoju Subatē. Tas ir netālu no Bebrenes. Tāpēc arī atnāču. Ja šīs skolas nebūtu, ko tu darītu? Tad, es nezinu, nebūtu citas izvēles, būtu jāiet mācīties kaut kur tālāk. Es iegūšu veterināru medicīnas apliecību kā veterināra ārsta palīgs, un es varēšu nodarboties ar dzīvniekiem, jo nu, dzīvnieki man patīk, un, kā zināms, cilvēki bez dzīvnieka arī nevar. Tā kā arī jāmāk ar viņiem apieties. Kādēļ Bebrene? Jo arī es te dzīvoju, un šeit ir jaunas tehnoloģijas, un arī skola te atsaucīgi. Kopš Bebrenes profesionālā vidusskola ir pašvaldības paspārnē, renovētas un aprīkotas visas iestādes ēkas, pie tam bez valsts atbalsta. Mūs aizstā pirmā vienošanās, ka mēs tā kā varētu mēģināt to darīt paši, bet nu, saprotam, ka nav īsti godīgi. Izglītības iestādes sēku saglabāšanā pašvaldība jau ieguldījusi vairāk kā 190 tūkstošus eiro, lai arī sākot ar 2011. Gadu no valsts budžeta tiek piešķirts finansējums pedagogu darba samaksai un valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām, iestādes direktori uzskata, ka iestādes finansiālo uzturēšanu nedrīkstētu uzlikt tikai uz pašvaldības pleciem. Mēs atrodamies vēsturiskā vietā. Šobrīd to projekts, kad Bebrenes pagasts vispār pārtops par Bebrenes muižas ciemu. Un mūsu uzstādījums bija tāds, ka mēs gribējām tādu skaistu nosaukumu, ar kuru arī paši bijām jau apraduši un saraduši, jo vienu brīdi pat bijām šāda skola, Bebrenes muižas vidusskola. Un arī šobrīd īstenībā uzskatām, ka tādu ļoti pamatotu argumentu, kāpēc mēs tādi nevarējām būt, nav. Lai arī Ilūksas novada pašvaldības sapņi ir cēli, izglītības ministrijas viedoklis paliek nemainīgs. Diemžēl atbilstoši spēkā esošajiem tiesību aktiem no valsts budžeta līdzekļiem sekt pašvaldību profesionālās izglītības iestāžu uzturēšanas izdevumus nav paredzēts. Arī ministru kabinets, kad 2010. Gada oktobrī pieņēma lēmumu par Bebrenes profesionālās vidusskolas reorganizāciju, neparedzēja īstenoto profesionālās izglītības programmas izmaksu sekšanu no valsts budžeta. Diemžēl arī par izglītības iestādes nosaukumu Bebrenes muižas vidusskola Ilūksas novada pašvaldība un ministrija joprojām nav vienisprātis.